pārsteigums dubultā. Uz dīvāna lūdzu Baibu, uz dīvāna lūdzu Valdi. Paskat. Šis nu gan ir jauki. Šoreiz es esmu trāpījis... 4, 5, 6. Šoreiz esmu trāpījis desmitniekā Baibu. Labrīt. Labrīt. Valdi, labrīt. Tomam šodien vārda diena, iesim iedzert glāzi piena. Zimmezum, recefice, bum. Zimmezum, recefice, bum. Ir ricifice vai recefice? Kā kurā novadā? Domājies, lai no fēc. Super. Valds Melders, Radio Skonto, Baibs Sipernēts Gavar, Star Ferns. Valdi, tavam šovam nav nosaukuma no rīta. Radio Skonto rīta programma. Rīta programma, vienkārši. Cik ordināli. Vai ne? Valdis un Rita. Mēs taisījām konkursu, bet neviens nevinēja. Redz, kā ir, ka nav radoši cilvēki radiokomandā. Pēc tam tev jāiegūt naudu, lai visiem izstāstītu, ko tas nosaukums nozīmē. Muļķības nosaukumās. Kurš ir prasījis, Baibi, tev, ko nozīmē zopast? Es varu izstāstīt, mums bija šāds radošs konkurs. Mēs tiešām arī sanācām kopā un ilgi kaut ko tur darījām, rakstījām uz lapām, svītrojām, visu kaut ko. Beigās visiem gribējās mājās. Ļoti radoši, kā sauksies jau. Nu, bet tas bija ilgi. Bet tā kā sākumā jūs runājat par dzīvniekiem, tas viss tomēr nenāca no tā New York's Morning Zoo, kas vispār sāka tur kaut senos kāds laikos, bija vai tāds, ne? Ir no turienes. Kaut kā mēs aiz matiem pievilkām to zoopastu, bet principā tas vārds pieder Kalniņam Aldim, jo viņš bija viens no pirmajā sastāvā, kas mēs bijām. Ja mēs Kalniņš Aldis un Ilvars Jansons un Kalniņam gribējās baigi uz mājām. Šis, nu beidz, un davai zoopastu nejam mājās. Mēs tā ieklausījāmies, kāpēc? Nē, kaut kā tā jokaināk ir, bet labi, tā arī palika. Tā kā nekāds dziļš filozofisks traktāts tur nav apakšā. Bet tas tā ideja apmēram tāda, kā iedot bērnam vārdu Artūrs vai Artūrs. Un pēc tam viņam visu mūžu jāskaidro ar garo vai īso. Nē, es Artūrs, nevis Artūrs. Jā, ne. Vai Ainārs vai Ainārs, vai Kristīna un Kristīne. Bet meitenes un puiši, kuriem ir šie īpatnējie vārdi, viņi bieži vien ar to pievērš savu uzmanību. Tu, teiksim, nāk Ainārs Mielavs un visi jau zina studijā, ka nekādā gadījumā nedrīkst viņu nosaukt par Aināru. Viņš būs apvainojies un otrādi. Ai, jā. Visi zina, visi sagatavojās. Pirms gada, kad Valdis nāca ciemos, bija atnācis ciemos, es gaidīju King Charles Valdu vietā. Šogad dienu es jūs gaidīju, tad, kad bija rakstīts scenārijā pārsteigums. Un man jāatzīstās, ka šī ideja jūs atveicināt, ko es vienmēr arī katru gadu saku producentiem, ka vajag uzvanīt citiem. Citu radiostaciju rīt cilvēkiem, ja man pašam viņi būtu ienākusi prātā, ja tā būtu radusies no manis, tad man viņi pirmajā brīdī varbūt liktos nedaudz lecīga. Bet uz šo mani uzrunāja un pierunāja šī projekta autora Holandē, kur pirms 13 gadiem izdomāja DJs ielikt stikla studijā, nedot viņiem ēst un likt spēlēt dziesmas par ziedojumu. Viņi teica, mēs to daram katru gadu, un tic vai ne, katru gadu tajā rītā, kad atnāk tie rīta pārējuši vadītāji, ar katru gadu viņi ir aizvien vairāk. Bet pagaidām Holandas vispopulārāko rīta radio DJ, nu viņi nekādā veidā nav pierunājuši atnākt uz savu dod 5, nu mums tādā ziņā ir veicies, jo populārākais mums ir, un numur 2 mums arī ir. Pagaidā, tagad nesaka, kurš ir kurš tikai lūdzu. Nē. Lai domā cilvēki, viņi jau nobalso ar radio pogu. Ir taču Ziemassvētku laiks, vai tad nu svērsim? Vai tad nu svērsim reitingus? Kas notiek? Es esmu bišķiņ atrauc no pasaules. Jūs vienmēr stāstat par ampelībām, kas notiek pasaulē. Kas šobrīd notiek pasaulē? Zuckerbergs savu bērnu ir ieģērbis Jedi tērpā. Ej, nu ej. Jā, un jau ar to visai pasaulē līdz saprast, kas meitiņai patiks visvairāk. Mm-hmm. Tātad ir saņēmusi šī bilde Facebookā. Nezinu, nu kaut kāds 3 miljonu laikus, ja es nemaldos, vai kaut kas tam līdzīgs. Katrā ziņā man līdz tam nekad nenokļūts. Valdi, jūs ar Ritu arī esat zvaigžņu karos ierāvuši. Nu, mēs arī, jūs esat spēlējuši? Izklausīsies nedaudz dīvaini, izklausīsies, mums ir ziedojumu karis sanāk drīzāk. Jo mēs ar Ritu runājam, nu cik nereāli būtu tagad pēkšņi iestartēt šajā laikā vēl ar kādu jaunu kampaņu, bet glābjot Jāni Vaišļi, kuram reāli burtiski ir pāris nedēļu laika, lai pārstādītu sirdi, iedomājies, kopš piekdienas ir savākt 61, šobrīd 62 tūkstoši eiro no vajadzīgiem 120. Super. Jā, tā kā tās savukārt ir manas labās ziņas. Un es domāju, ka arī pateicoties tādiem projektiem kā šis, tā cilvēku gatavība
piedalīties vai padalīties pat ar mazumiņu. Nu, iedomājies, Jānis stāsta tādu situāciju, ka viņa kaimiņi, divi pensionāri atnāk, noliek 100 eiro uz galdu, un viņš zina, ka viņi nav bagāti cilvēki. Ja? Un viņš saka, vecīt, turies, tas ir svarīgi. Jā, mēs arī šorīt par Jāni runājām, jo Jānis arī bija mūsu kolēģis vienu īsu brītiņu. Un patiesībā mūsdienās nauda gan arī vai nav tā pati lielākā problēma. Jānim šoreiz vajadzīga arī veiksme. Un arī laiks. Un veiksme un laiks, jā. Tā kā to mēs šajā visā kampaņā kopā arī novēlam viņam. Tiešām, tiešām es zinu, ka viņš ir stiprs cilvēks un kaut kā gribas cerēt, ka viss izdosies labi. Bija izdevība arī palasīt dažu labu komentāru. Mm-hmm. Ja? Un komentāru pārstrāja par tēmu, ai nu beidziet, ko jūs glābjat visu laiku tās slavenības, man arī vajadzēja tur palīdzību un tā tālāk. No otras puses mēs runājam, ka tie ir tie cilvēki, kas nu, milzīgi enerģiju iegulda, lai arī citiem palīdzētu. Teiksim, ja Jānim kādreiz kāds kaut ko ir pajautājis, viņš vienmēr ir bijis gatavs palīdzēt. Ja? Tā kā es viss trakākais būtu šajā brīdī sākt dalīt labāk, nelabāk, vajag, nevajag. Tas ir, man liekas, ļoti nepareizi dalīt slavenībās un neslavenībās. Jo cilvēki ir cilvēki. Vispār, ja mēs runājam par šo laiku, tad kā tu varbūt nojaut tur, kur pulcējās tas saucamais no sabiedrības krējums, es parasti izvairosiet, tāpēc, ka man tieši nepatīk tas apzīmējums un man diezgan mīklainis priekšstats ir par to, kā tad tiek veidots tas sabiedrības krējums saucamais. Un dalīt cilvēkus krējumā un sūkalās ir, man liekas, amorāli jau saknē. Un ja kādam klājas traki, mēs nedalām cilvēkus tajos likvīdos un nelikvīdos. Mēs ar to, ja vajag lūdzu, sadodamies rokās un kaut kā katrs pa mazumiņam, vienalga. Vai tas būtu jūsu maratons labdarības vai mūsu? Vai tas ir apbrīnojami, ka šādā pasākumā ir mēs trīs rīta programmu vadītāji un divi ir gatavi klausīties uz to vienu. Ja? vai ne? Šis tiešām tas ir apbrīnojami. Bet es gribēju tomēr vienu rīta amzēru uztaisīt. Ja? Es esmu dabūjis pirmo reizi dzīvē, es Ipinieci un Melderu uz vienu beņķi. Apsēsties pirms Ziemassvētku laikā. Uzspēlēm rīta spēle šitā, jebkurā no mūsu pārraidēm varētu būt tīri laba spēle. Vakar šeit bija uz stundu. Īstenībā nesapratu, tā kā nāca kā nakts viesi, bet aizgāja prom momentā. Bija atnākuši aktieri, bija Rešetins es dzelzīti atnākuši, abi divi tādi galīgi noguruši. Droši vien no pasākuma pat taisnā. Jā, pat taisnā no Dailes teātra, četras Ziemassvētku koncertus nobliezuši, nu tāda riktīgi nekāda. Un Dzelzīs man saka stāstīt, ka viņš nav dziedošais aktieris. Es viņam saku, nu kā, tāda lieta, kā nedziedošais aktieris vispār nevar būt. Un Amerikā tu eksāmenu vispār nolik, vai ne? Un viņš man saka, nu nevar būt. Un saka man tagad saukt visādus aktierus. Nevar būt, ka viņi dzied. Uzspēlējam spēli, kurš aktieris dzied. Sāk baiba, pēc tam atbildu. Nē, tie nebūs latvieši, tie būs ārzemju aktieri. Man gan ir... Man nav jums sauziņas, tagad uzlikšu bišu paklausīties, paklausamies un dabūs jāsniedz atbildi. Minam aktieris, ļoti slaveni aktieris. Jā, baiba, kā tev nu, liekas, kurš ir Toms Hanks? Toms Hanks valdi, tev iespēja dabūt puspunktu. Mans līdzinieks Bruce Willis. Kā tu to zināji, ko... Es zināju, ka viņam ir kaut kāda rockgrupa, viņš braukā apkārt pasauli ar rockgrupu un koncertē. Šis bija konkurss, kurā nebija jāatbild pareizi. Jā! Bet Valdis ir ticis pie pirmā puspunkta. Valdi, tu arī turpini. Apsveicu, man nav žēl. Tev arī nākamais gabals, Valdi. The tavern down the street is the laboratory where he makes the transformation all the time. Kā dzirdams dziedamā balss, tā kā mazāk šim kungam ir piemīgi. Bet tas ir Valdis, ja, kas kaut kāds brīts varētu. Jā, Adam, jā. But why are you created a monster and they call me? No, vai Valdim nav, tev iespēja arī tikt pie puspunkta. Jāsauc vienalga tagad, jā. Tas ir tas princips, ka jāsauc vienalga. Vai es tev palīdzēšu, iedomājies Bruce Willis un tagad iedomājies viņam blakām, kas tur... Denis DeVito. Nā, Sylvester Stallone, tas bija Sylvester. Sidomājies pupiem kratot, es dziedu. Un dzelzīt šitā man, Stallone un Willis nekad nedzied. Es ņemu, aha, rekur, es tev uzlikšu. Labi, nu, noslēgumam vēl šitāds te, lai baibi tartiek pie kāda punkta.
There was no way of knowing fallen leaves in the night. Who can say where they're blowing? Ko? Ko? Es domāju, ka viņš apvainotos. Tas ir Franks Sinatra. Franks Sinatra. Galīgās vecuma dienās, vai ne? Šitas pat diezgan slavenā bet, filmā. Bet ir daži aktieri, kuriem nevajadzētu dziedāt. Piemēram, pēc Mamma Mia, Pierce Brosnans zaudēja visu savu kredibilitāti ever. Es tagad skatos uz viņu, es domāju. Čarmanti, viņš neko šķību nenodzēdē. Ne, nu strīpai to var piedot, bet Brosnans, come on. Šis bija beidz, tā ir tikai tavs viedoklis. Šis bija Bills Murray's no Lost in Translation jo, films. Jā, tas ir viens no maniem mīļākajiem ārzemju bārs. Viņš aizgājas karaokes bārnu, tur arī to Roxy Music gabalu. Sapsit, rīt pautur ir bijusi. Nopietni? Jā. Wow, jā. Wow, wow. Kur Japānā? Tajā karaokes bārā. Es domāju, ka tāda ir miljoniem Japānā, nē. Kur ir nē, tieši tajā. Tieši tajā, nu, kur filmē to skaidrs. Filmu. Ir forši pakult rīta runas, ko esam izdarījušies. Es arī piedomāju par Jāni. Es viņu nepazīstu personīgi. Īstenībā mums nav nekad ceļa krustojušies, bet viņa cameo loma filmā Ceļojums uz Tukumu, jo projām man šķiet ir ļoti svarīgs ieguldījums latviešu kinematogrāfā, un to es vienmēr pieminu, domājot par latviešu kino. Nu jā, es ļoti ceru, ka Jānim arī izdosies savākt nepieciešamos līdzekļus šai sirds transplantācijas operācijai. Jā, tas ir tas, kas ir Jānim. Mums ir jātiek līdz galam arī savā ceļojumā. Tas beidzas rīt pulksteni 10:00 vakarā. Mēs mēģinām noņemt no pauzes tās ģimenes, kurās ir nedziedināmi slimi bērni un kurām nepienāks valsts asistenti. Mēs mēģinām viņiem atvieglot kaut nedaudz nākamo gadu. Tas notiek šeit, dod 5 akcijā. Un jūs esat šeit, jo jums ir arī visādas labas mantas, kuras jums ir līdzi, tās mēs noliksim zem eglītes, un šovakar kāds no ziedotājiem, kas būs noziedojis vismaz 5 eiro, tiks pie šīm mantām. Ko jūs esat paņēmuši līdzi, Baiba? Kas tev ir līdzi? Tu sāc pirmā, tev ir reāli brīnišķīgi. Es godīgi sakot, jau vairākus gadus pēc kārtas Ziemassvētkos cenšos ar tiešām pat ar savām rokām taisīt, un jau novembrī to sāku darīt, nevis pēdējās decembra dienās. Un lai arī mazliet naivi, bet tomēr tiešām noticiet, to es taisīju pati. Tas ir Ziemassvētku, tāds tā kā, nu, tā kā glezniņa lauku tualetē karināmā. Pagad, tu esi ierāvusi Endijā Varholā. Drusku, varētu teikt, viņš ar to sietspiedi tur Merlins un Elvis. Es neatklāšu visus un savus noslēpumus tehniskos, galvenais ir rezultāts. Bet tad jau jaunajā mākslas muzejā drīz būs Sipenietes Gavaras personāla izstāde. To gan es... Tu dzirdēji nevis mākslas muzejā, bet tualetē, ārā tualetē. Es visiem dāvinu un saku, ārā tualetē karināmās glezniņas tās ir, jo es uz neko vairāk nevaru pretendēt. Lai pie mājās viesistabās pie sienas karājās patmalnieces Ameļkoviči, Koļcovi un tādi cienījamāki cilvēki. Bet tu nolēmi, es jums parādīju. Tu kā vajag, tur arī jābūt skaisti. Jā, šis gan ir mīļi. Jā. Šis gan ir mīļi. Šīdās te. Nu, liels paldies. Ziemassvētku apsveikums ar manu novēlējumu aizmugurē. Super, Baiba. Nu, un Valde, tev grāmatiņa līdz. Es saprotu, ka jānopērk kaut kas tāds, nevis jānopērk, bet jāatnes kaut kas tāds, nu, kas pašam šausmīgi ir vajadzīgs un ļoti noderīgs. Un es atrāvu no sirds goda vārds, atrāvu no sirds izņēmu no plaukta Aina Blinkena latviešu interpunkciju, jo plosoties pa sociālajiem tīkliem. Man liekas, ka šī ir tāda rokas grāmata, jo mūsdienās pilnīgi pietiek vienkārši pareizi salikt punktus un komatus, un tu jau esi stārs. Un viss izdosies. Jā, viss izdosies. Bet man bija ideja, varbūt, ka jūs man varat palīdzēt, kamēr tu spēlēsi dziesmu. Es grasījos izpildīt diktātu, ja? Mm-hmm. Un cilvēkam, kurš saņem šo grāmatiņu, jo jums vajadzēs diktēt man kaut ko, vajadzēs pārbaudīt saskaņā ar šeit rakstīto, vai esmu pareizi salicis interpunktu. Nu, tā interpunkcija pareizi. To mēs varam darīt, bet kā mēs izdarīsim to, ka tu rakstīsi tajā grāmatā, un mēs lasīsim no viņas vienlaicīgi? Jā, tu kaut kā tā... Mēs grimas... telefonā pārbildēsim, labi, šito es ātri atrisināju, tas bija viegli. Klau un mīļie rīti draugi, kaut kādu dziesmu arī uzliekam, bet tad jums jāvienojas pa kopīgo. Un jāsamet kopā. Es pat to domāju, kā tev patīk AIS un Goran Goras pavasaris? Jā, vai tu dzirdi pavasari? Ļoti labi, jā, es esmu pieradusi piekāpties vīriešiem. Vai ko jau? Zini, pazemība īstenībā, man liekas, mūsdienās ir viena no brīnišķīgākajiem īpašumiem. Vai šito es gaidīju, kā kāds teiks. Bet tu nekad no rītiem nesaki, Jānim, nu uzliet šito smuko.
Jānis Adeles dziesmu. Nojaušu manu noskaņojumu, un tad viņš uzliek Maiklu Bublē. Save the last dance for me. Īstenībā es domāju, ka Gorongora ir tāds latviešu Bublē. Nē, Jānis, man daudz dziesmas patīk, un viņš zina, kuras patīk. Un tu zini to dziesmas sīpenietis, You Beautiful, tā man ļoti patīk. To ar viņš man reizē velta. Vai, ko jauki. Jā, nu tā kā mums ir ļoti liela saskaņa šajā jomā, bet vispār jums es gribu teikt paldies, un tieši šī gada akcija, tāpēc, ka manā ģimenē arī bija cilvēks, kuram vajadzēja nepārtraukt uzraudzību, un mana vecmāmiņa to arī darīja, un es domāju, ka viņas dzīve būtu bijusi daudz, daudz savādāka, ja būtu bijis kāds, kas, nu, viņai, diemžēl, tas smagums viss bija aiznes padomju laikā, kad invalīdi nebija, un vienkārši viņa nebija, ja, un mūsu ģimenē, acu priekšā visu mūžu man vecmāmiņa ar to nodarbojas viņu savu meitu, iznēsāja uz rokām un izvedāja uz invalīdu ratieņiem. Un tas ir skarbi un es to atcerēšos visu mūžu, ko viens cilvēks vien var turēt un ciest un jūs darat brīnišķīgu lietu. Paldies jums! Baibu un Valdi, milzīgs prieks, ka jūs atnācāt un es arī īpaši vēlos pateikt paldies jūsu radiostaciju īpašniekiem par to, ka viņi nesataisīs nekādas ziepes jums par to. Tu viņiem prasīja atļauju. Jā, es drosmīgi pateicu, tikai pateicu, pasak, no kura radio tu esi. Es pats to pateicu. Jā, 106,2 Star FM, Rīgas frekvence. Zoopast darbadienās no 7 līdz 10. Labi, tā liekam, Aija Andreja un Goran Gor, mēs nesen iztīrējām mūsu ziedojumu, nevis iztīrējām, bet atbrauc inkasātori pēc ziedojumiem. Ziedojuma kastīte ir tur, Valdi, ja? rekur arī dziesmu un liels paldies jums.